tajā brīdī, kad pieņēmām to smago lēmumu, bija tāds sajūta, ka kāds vienkārši nomirs, ir tāds, nu tāds sajūta, ka kāds no tuviniekiem būtu tur nomirs, ja. Bet nu, es saku, varbūt savā ziņā tas bija pareizs lēmums, jo nu divreiz mēs jau spēlējamies ar likteni, ja, nu trīs reizes, es nezinu, vai tas būtu labākais, ja, jo pirmā reize, es saku, es izcīnīju visu tās savas epopejas ar vēderi, ja, un tāpat tās ar visiem aizliegumiem cēlos kājās, tik bobā iekšā stūmu, pat jau sāk stumt un normāli pat uzstūmām startu, bet nu kritiens bišķiņ pārjauka vispār strīpi, jo tad nācās upurēt visus mačus, jo nu es man nav tiesības spēlēties ar Džeku veselību. Es varu spēlēties ar savu veselību, cik es gribu, ja, jo es jūtu, ko es varu, ko es nevaru vai nu man bišķiņ tas dulums varbūt ir, nu tāds daudz lielāks, ja, un to arī ir manie tuvinieki saprot un zina, ja, bet ar Džekiem man nav tiesības spēlēties. Tas nu gan nē. Par to startu olimpiādē droši vien, kad atdotu pasaules kausa otro pozīciju? Es par startu atdotu visu, kas man ir sportā. Ja? Protams, ne jau kas ir ģimenē vai kas, bet viss, kas ir sportā, es atdotu pilnīgi visu vienalga kāds tituls vai vienalga ko, jo cerības mums bija un arī tajā braucienā, kad mēs braucām lejā, kad mēs nokritām ja, pēdējā, mēs jau gājām uz pirmo vietu trenī braucienos. Un tur diezgan daudz sportistu un diezgan daudz komandas pabrīnījās, ja? Bet nu, diemžēl mēs nokritām, ja, jo es tur centos uzlabot pēc iespējas labāku rezultātu, pamainīju vienā vietā trajektoriju un man tā reakcija vēl pēc operācijas un viss tas, nu tā braukšanas forma, ja, jo, kā zināms, ir fiziskā forma, kas man pazuda, ja, un ir arī braukšanas forma, ja, es slimnīcā un visā ārstēšanās laikā bija pavadījis 10 dienas vai pat 12 nebraucot to bobu, ja, un tas, protams, paņem savu, ja tu uzreiz kāp četriniekā un uzreiz brauc par pasaules ātrāko trasi, ja. Tā kā šajā brīdī es vienkārši nespēju izlabot savu kļūdu minimālo un mēs nokritām. Varēja arī nekrist, un ja mēs nekrist, es domāju, mēs arī būtu startējuši.